kontroli. Svārts ir ļoti ietilpīgs, vai ne? Jā, mēs ar viens otru mēdzam pa kontrolē. Bet nu ne jau tā, ka tev atnāk ar, zini, ar anketu, kur aizpildi ķekšus, cik tu esi labs vai nelabs bijis savā darbā, vai ne? Un kāpēc mēs runājam par kontroli? Tāpēc, ka mēs esam aicinājuši uz dienu pēc valsts kontrolieru, valsts galveno kontrolieru, Elitu Krūmiņu. Kāpēc tu izdomāji viņu aicināt? Tā bija tava ideja. Jā, tāpēc, ka mēs ar Krūmiņas kundzi arī sadarbojāmies. Esam sadarbojušies iepriekš, un man likās ļoti būtiski un svarīgi tā viņas misija un funkcija. Un bieži vien komunikācija patiešām tur ir klātesoša gan drīz ik uz soļa. Un tāpēc man likās forši uzaicināt viņu par to parunāt. Esiet sveicināti dienu pēc skatītāju un arī klausītāju. Ir atkal pirmdiena un dienu pēc epizodē šodien parunāsim par kontroli, par uzraudzību, par auditu. Un bieži vien, tad, kad mēs ar Oskaru viesojamies valsts vai kādā pašvaldības iestādē un mēģinām saskaņot kādu līgumu vai dabūt kādu darbiņu, tad mums bieži vien tur cilvēki saka, nē, mēs tā īsti nevaram darīt, vai nu, šo te gājienu mēs nevaram atļauties, jo tad mēs dabūsim pa biksēm no valsts kontroles. Un vienot sakot, visi ir ļoti nobijušies no valsts kontroles. Valsts kontrole ir šodien mūsu studijā. Sakiet, kā jūs stāstat cilvēkiem, kuri neko par valsts kontroli varbūt tā īsti nu, tiešā veidā nezina, kā jūs viņiem skaidrojat, ar ko jūs nodarbojaties? Nu, audita iestādes uzdevums ir pārbaudīt, kā valsts pārvaldē tiek izlietoti resursi un sniegt savus ieteikumus, lai šis līdzekļu izlietojums būtu maksimāli efektīvāks un, protams, arī likumīgs. Un, nu, tas ir tāds nedaudz varbūt oficiāls skaidrojums, bet skaidrs, ka mūsu mērķis ir palīdzēt, lai mēs no mūsu valstī dzīvot labāk, lai pakalpojumi tiektu kvalitatīvāk sniegt, lai netiktu pārlieka iespējams birokrātija pakalpojumu sniegšanā, lai tik tiešām nu, netiktu pārmaksāts par dažādām lietām. Nu, tas ir tas, ko es domāju, mēs visi darām, lai mēs savā valstī dzīvot labāk. Nu, un kur tad sakņojās un pamatojās tās valsts pašvaldību darbinieku bailes no valsts kontroles, kā jūs? Nu, ja tā godīgi saka, man liekas, nu, jebkuram tīri cilvēcīgi, nu, nepatīk, ka kāds nāk viņu pārbaudīt. Nu, es arī pat par sevi varētu teikt, es pilnīgi noteikti tajā mirklī arī iesies par viņu, jo tas tomēr ir tāds mirklis, ka tiek novērtēts, kā tu esi veicis savu darbu. Bet no vienas puses tas, ka ir nu, tādas respekts pret to, ka atnāks valsts kontrola un pārbaudīs, manuprāt, ir labi, jo tas pilda zināmā mērā tādu preventīvo funkciju un atbildīgās iestādes tomēr piedomā par to, vai visas tās darbības, ko viņi veic nu, maksimāli labi. Bet nu, es ļoti gribētu, lai baidītos vēl vairāk tie, kas apzināti, veic dažādas krāpnieciskas vai ļaunprātīgas rīcības. Ja? Un tur, man liekas, tas būtu tikai ļoti labi, ja viņi baidītos un to neizdarīt. Par šo te komunikācijas šķautni, vai nav tā, ka, es vienkārši minu, ka valsts kontrole sadarbībā ar iestādēm, kuri tās kontrolē, ir nu, komunicē no varas pozīcijām. Nu, ka ir šis te, nu, tā kā vairāk no augšas un tā autoritīvā komunikācija, un varbūt tas ir nu, saistāms ar to atbildes reakciju un tādu izteikto respektu. Nu, komunikācija ar tām iestādēm, ko mēs pārbaudām, patiesībā notiek visu audita laiku, jo tas jau nav tā, ka mēs pēkšņi parādāmies ar savu revīzijas ziņojumu un par to vispār nav runāts revīzijas laikā, jo sākot no tā, ka mēs uzsākam revīziju, mēs tiekamies ar institūciju vadītājiem, stāstam, ko mēs darīsim, liederības revīzijās mēs salīdzinām un runājam par kritērijiem, pret ko mēs līdzināsim dažādas faktus, un arī tad, kad revīzijas ziņojuma projekts ir tapis, mēs atkal tiekamies ar notiecīgās institūcijas vadītājiem, pārrunājam un stāstam par to, kas parādīsies revīzijas ziņojumā. Bet nu, arī es diezgan ilgstoši strādāju audita iestādē un skaidri zinu, ka, manuprāt, viena liela daļa gan valsts pārvaldē, gan pašvaldībās
piekristu nu, un pat neiebilstu pilnīgi nekam, kas ir revīzijas ziņojumā, jo viņš arī ir balstīts uz faktiem. Ja tas revīzijas ziņojums tā klusu nemanāmi nogultu un paliktos mūsu plauktos. Tās iebildes patiesībā sākas tad, ka tas diskusija uzsākas publiskajā telpā, jo, protams, pēc mūsu revīzijas mēs arī informējam sabiedrību. Un tas nav tikai tas, tāpēc, ka tā Latvijas Republikas valsts kontrola grib. Tas ir arī princips, kas modernām audita iestādēm ir nostiprināts arī starptautiskā līmenī, ka mēs runājam ar sabiedrību, mēs stāstam par to, ko mēs esam atklājuši. Un tajā mirklī gan, nu tad ir ļoti grūti tam institūcijas vadītājiem izstiepties un teikt, jā, es pielaidu šo kļūdu, nu es izdarīju nepareizi. Parasti jau sāks, un tas nav tikai attiecībā uz valsts kontrolas revīzijām, sāk šī atrunāšanās, man tur bija tāds iemesls, varbūt gluži tā tas nav, tā tas varbūt nebija. Nu, vispār jau vainīgs es būšu tad, kad atnāks prokuratūra un policija, un man jau bezmaz apcietinās, līdz tam laikam jau varbūt nekas. Nu, šeit es domāju, ka vienkārši mēs kā valsts, nu, šī tāda tālāka attīstība vēl nav bijusi tāda, nu, lai tas atbildības līmenis ir tiešām nu, būtu tāds, ka tiešām jau tu, par to, ko tu esi izdarījis, varbūt netika labi, to arī spētu to atzīt. Tas, ko es esmu pamanījis, ir vismaz publiskajā vidē komunikācijā sabiedrība ir jūsu pusē. Mums, kas ir reta lieta valsts institūcijai? Jā, sabiedrība ir mūsu pusē, un mēs arī uzskatām sabiedrību par tādu vienu no saviem būtiskākajiem sadarbības partneriem. Es arī uzskatu, ka mēs strādājam sabiedrības labā, un tā sadarbība patiesībā ļoti daudzšķaitnēna. Jo sabiedrība ļoti palīdz mums revīziju darbā. Mēs katru gadu saņemam, nu, man liekas, vairāk kā 600 vēstules, kur mūsu cilvēki informē mūs par nu, visdažādākajām nebūšanām, ko viņi saskata gan pašvaldības darbā, gan valsts pārvaldes iestāžu darbā. Mēs arī paši nereti jautājam revīziju plānošanas laikā stāstīt, kur ir problēmas. Mēs veicam arī, piemēram, iedzīvotāju aptaujas, nu, kā gadījumā, piemēram, par pašvaldību šiem te baseiniem un dažādām citām dīvainajām būvēm. Mēs aicinājām iedzīvotājus ziņot, kur viņi redz savās pašvaldībās, nu, viņu prāt tādas dīvainas celtnes, kuras varbūt tur nevajadzētu atrasties. Un pēc tam mēs jau arī revīzijas laikā nu, veicam dažādas aptaujas un tam līdzīgi. Mūsu sadarbība ir arī tādā veidā, ka, protams, mēs pēc revīzija rezultātiem nu, izmantojam arī dažādas veidus, kā stāstīt cilvēkiem par to, kas ir atklāts. Mēs arī dodamies uz pašvaldībām, piemēram, jo nu, mēs uzskatām, ka iedzīvotājiem tiesības zināt, kā viņa konkrētā pašvaldība strādājas no mūsu mutes, tur iespējams arī pieaicināt atbildīgās amatpersonas. Nu, nevienmēr iet tā viegli un gludi, var atcerēties Garkalnas pašvaldību, kur valsts negribēja ielaist iekšā, nu, kas, man liekas, ir ļoti dīvaini, jo nu, ko tad pašvaldības vadītājs lēpjas paši no saviem iedzīvotājiem. Ja? Tā kā, jā, nu, šī sadarbība ļoti plaša, un līdz ar to es domāju, ka tāpēc arī mums nu, ir šī savstarpējā nu, tāda uzticība un tāda nu, tiešām laba sadarbība. Bet paturpinot, vienkārši mēģināju vizualizēt, kā tas noteikti, tad jūs ierodaties fiziski pašvaldības kādā zālē, tur ir iedzīvotāji sapulcējušies, un tā kā prezentācija, ka mēs jūs pašvaldībā esam atklājuši to, un to dzird pašvaldības darbinieki, un tad arī viņi saka, nē, mēs neesam tik vainīgi. Ļoti dažādi. Mums, protams, mēs arī visu laiku meklējam dažādas jaunas veidus, ja, nu, kā mēs varētu ar iedzīvotājiem runāt. Ir bijis dažādi. Ir bijis, nesaukšu tādu konkrētu pašvaldības, kur mēs arī informējam pašvaldības vadītājus, protams, ka mēs gribētu satikties ar jūsu iedzīvotājiem. Mēs arī pārunājam, nu, jums tur telpas, nu, tā, mēs tur varētu organizēt. Un tagad mēs ieradāmies tajā pašvaldībā, tad mēs skatāmies, tas viss sejas, kas tur sejas, ārkārtīgi pazīstams. Visi tur atrodās, nu, tie, kas ir pašvaldību kapitāla sabiedrība darbinieki vai tās pašvaldības domas darbinieki sasēdināt. Nu, viņi ir iedzīvotāji. Nevar nolikt. Protams, tās mūsu gaidas bija nedaudz savādākas, jo mēs gribējām nu, tādu diskusiju ar iedzīvotājiem. Bet ir arī tā, kur ir diezgan aktīvas arī nu, dažādas vai nu, nevalstiskās organizācijas, kas ir pašvaldībās. Arī ar viņām sadarbojoties, mēs tādas tikšanās organizējam. Ja? Nu, tā kā nu, tās formas ir tiešām ļoti dažādas, bet tā doma ir tāda, ka mēs izstāstam to, ko mēs esam redzējuši savā auditā. Jā, ir pilnīgi iespējams, ka atrodas arī atbildīgās amatpersonas, kas stāsta to savu versiju. Iedzīvotājiem ir iespējas uzdot jautājumus gan vienai,
vienai, gan otrai pusē un pašiem izdarīt arī secinājumus. Un kā tur tas noteikti neizceļas kaut kādi tādi kašķi vai kaut kādas skaļākas vārdu apmaiņas? Protams, ir bijis. Nu, bet, jā, nu, var būt dažādi scenāriji, bet pati doma un pati pieeja, manuprāt, ir laba un pareiza. Mm. Kā ir ar komunikāciju otrā virzienā? Tātad viens jau, protams, skaidrs ir, ka bieži vien tie valsts un pašvaldību darbinieki, viņi saka, mums tie noteikumi ir pārāk stingri. Nu, te visu laiku, un arī jūs, nu kā atnākat uz auditu, un jūs skatāties, ir noteikums tāds, vai tas tiek tā pildīts vai nē. Un bieži vien gan jau, ka jūs arī saskaraties savā darbā ar to, ka nu, tur ir kaut kāda acīm redzama vai nepilnība vai nejēdzība. Un vai jums ir tiesības un iespējas, un vai jūs to darat proaktīvi un griežaties un sakat, varbūt, ka ir vērts kaut ko mainīt vai uzlabot vai kā? Nu, te ir divas lietas, ko es gribētu atzīmēt un ko mēs arī sakām visiem valsts pārvaldes un pašvaldību darbiniekiem. Nu, ja jūs redziet, ja ir kāda normatīvā akta norma, kas jums liedz nu, efektīvi, labi, pareizi strādāt, nu nav jau, tā teikt, jāguļ lāču miegā un vienkārši nu, jāskatās, ka tā norma eksistē. Pilnīgi noteikti ir iespējams iesniegt no grozījumus, precizējumus attiecīgajā normatīvā aktā un šo normu iestrādāt tāda, lai viņa tik tiešām ir nu, normāla un darbotos tā kā viņai jādarbojas. Nav jāgaida valsts kontrole, kad viņa ieradīsies un rekrutam tā, kas ir. Bet nu, tas, ko mēs darām, protams, tajā mirklī, kad mēs redzam, ka šī norma nu, nav pietiekama un atbilstoša, mēs arī no savas puses informējam Saeimu, mēs sniedzam arī priekšlikumus attiecībā ministra kabinetam. Tā kā jā, mēs darbojamies, bet nu, es tomēr vēlreiz gribētu uzsvērt, nav jāsagaida valsts kontrole. Jūs amats paģēra diezgan daudzajā, nu, dažādu šo te komunikāciju ar sabiedrību, tā skaitā savu publisku runu, arī kameru priekšā. Kāda ir jūsu rutīna, kad jūs zināt, ka priekšā ir nu, gaidām tāda atbildīgāka uzstāšanās un tas noteikti ir kaut kāds arī stresors? Un kas ir tā jūsu recepte, kā jūs te gatavojaties? Nu, jāsaka tā, nu, es kā valsts kontrolieru esmu jau 8. gadu un, protams, ir iestājies kaut kāds pierdums. Pierodi. Mēs man prasāt godīgi atbildi, ne, man nepatīk. Man ļoti patīk jāstrādāt savā darba vietā, veikt savus pienākumus, bet katrā ziņā uzstāties televīzijas vai, es nezinu, kādas auditorijas priekšā pildīgi noteikti bija mans sapnis, ko es vēlējos darīt. Es to labprāt nedarītu, bet atkal, nu, valsts kontrolieru amats to pieprast, man tas ir jādara. Nu, patīk, nepatīk, ir jādara, jākomunicē un tam līdz. Tā kā, nu, acīm redzot, ar katru gadu vienkārši šis stress ir mazinājies. Neslēpšu, ka sākotnē viņš bija ļoti liels, jo es atceros pirmo uzstāšanos, kad es vēl nebiju valsts kontrolieri, man uzveicināja, laikam tā bija panorāma vai kas, lai pirmās minūtes paļāju kameru vispār ar šausmāmas apstījos to kameru. Un kas tagad man tur spīd, un kas tad tur notiek, un aizmirstot, kas man vispār jāatbild. Bet, nu, pie viss kā jau pierod un pie viss kā var iemācīties. Man vienkārši nu pat ienāca prātā jautājums, vai Ziemeļkorejā ir valsts kontrole? Es varam tik precīzi, bet principā visās kaut cik sevi cienošās valstīs ir valsts kontroles. Es par Ziemeļkoreju tik precīzi neatbildēšu, es tiešām neesmu paīdusējies. Nepazīstu savu Ziemeļkorejas kolēģi. Nē. Bet tā ar tādā nu, atzītā valstī, nu neatzītā, bet sakarīgām demokrātiem jau jūs taču komunicējat, savu stāvēju apmaiņoties informāciju. Protams, jo augstākās audita iestādes komunicē ļoti aktīvi savā starpā. Un arī mēs esam gan vispasaules audita iestāžu organizācijas interesē biedrs, un mēs esam arī Eiropas augstāko audita iestāžu valdes locekļi. Tā kā mēs esam viena no astoņām valstīm, kas vada Eiropas augstāko audita iestāžu kopienu, un starp citu esam atbildīgi kā reiz par komunikāciju. Šajā Eiropas augstāko audita iestāžu. Negrieci negribēt arī to darbiņu. Sāksim tā. Jā, no katram valdes loceklim jāuzņemas veikt kāds pienākums, tā teikt, kopējās kopienas labā. Jā, nu šis portfels bija izaicinājums, protams. Un varbūt arī mēs sākotnēji neapzinājāmies arī nu, tās atšķirības, kādas ir Eiropas augstāko audita iestāžu vidū, jo nu, patiesībā tā attieksme pie komunikācijai, protams, ļoti dažādi. To es tagad saprotu, un es arī saprotu, ka mūsu sapratne un arī nu, ziemeļu valstu sapratne par komunikāciju, par to, kā mēs runājam ar iedzīvotājiem, cik mēs aktīvi esam dažādās diskusijās, nu, viņi ļoti atšķirās no dienas valsts komunikācijas, kuriem ir cita pilnīgi pieeja.
Un sākot darbu pie šī portfeļa, protams, mēs dabūjām, nu tā teikt, iesprinkt un mēģināt saprast, kā šīs dažādās izpratnes tomēr savilu kopā un veidot šo vienoto Eiropas augstāko institūciju komunikāciju. Es klausījos un domāju līdz, man intuitīvi šķiet, ka Ziemeļu valsts un tas, ka tā mēs esam atvērtāk un varbūt caurspīdīgāk un tad Dienvidu Eiropā, kur tās tradīcijas, nu, es tā varbūt stereotipos runāšu, kaut kāda ir mafija, vēl kaut kas, un tad tur tā komunikācija ir, nu, varbūt tāda konspiratīvāka. Monarhijas, pareizi. Kas tik mums Eiropā? Vispār tā, ja mēs paskatāmies vienu no aktuālākajiem jautājumiem, kas ir vispār bijuši starptautiskajā kopienā audita iestāžu pēdējos laikus, ja, nu, pirms šīs pandēmijas un krīzes, bija komunikācija. Jo, nu, es teikšu, ka virkna augstāko audita iestāžu nu, pilnīgi noteikti saprot, ka nevar, kā varbūt darīja pirms, es nezinu, no 100 vai cik tur gadiem, kad auditors klusumā savā kabinetā uzrakstīja nu, šo sarežģīto revīzijas ziņojumu, ko saprat viņš un saprat varbūt revidējumā vienība, ja, un likās mierā. Ar to viss beidzās. No virkne valstu, tā skaitā mēs pilnīgi noteikti saprotam, ka mums gan jācenšās revīzijas ziņojumu rakstīt nu, tādā veidā, gan atraktīvākā, varbūt ar dažādām ilustrācijām, gan ar citādām metodēm. Ļoti jādomā par komunikāciju, kas ir video formātā, kas ir, es nezinu, kādos vēl jaunos formātos, jādarbojās Twitterī, Facebookā un tam līdzīgi, lai to savu ziņu maksimāli nu, tā efektīvi nonestu līdz, nu, līdz sabiedrībai. Bet nu, nevar noliek, ka ir valstis, kuras joprojām uzskata, ka pietiek, kā mēs darbojāmies simtiem gadu, mēs uzrakstījām savu revīzijas ziņojumu, tās, kas viņš tur bija, tās viņš arī ir, nolikām plauktā. Nu, es zinu, ir arī valstis, kuras vispār nepublisko šos revīzijas ziņojumus, bet tās ir autoritīvās valstis, nu, kur protams, tas netiek pieļauts. Nu, mēs, es domāju, ka tas ir ļoti labi, esam tā, piederam pie tām valstīm, kas publisko visus savus revīzijas ziņojumus, protams, ņemot vērā, ja tas skar valsts noslēpumu, tad tā ir ierobežota pieejamība. Un mēs arī esam no aktīvi visās diskusijās, jo, man liekas, saka, nu nevar slēpties ierakumos, ja tu reizes pateici to, ko tu esi pateicis revīzijas ziņojumos, nu tad tev ir jāiet uz tām publiskām diskusijām, tev ir jāspēj pierādīt tā savu patiesību. Mm-hmm. Kas būtu tas, ko komunikācijā ar sabiedrību jūs gribētu, kā uztver valsts kontroli, tas imidžs? Kas būtu tā jūs tā perfektā tā vīzija par valsts kontroles imidžu? Nu, man liekas, ka galvenais, ko es gribētu tik tiešām, ka mūs uztver kā profesionāļus. Un tajā virzienā mēs esam arī tā mērtiecīgi gājuši, jo var patikt, var nepatikt revīzija atklātie fakti, bet ir ļoti svarīgi, ka tas darbs ir izdarīts profesionāli, viņš nav izdarīts nevienu tur pasūtījumā, nevienam par labi, ne par slikti, tas ir labi, kvalitīvi izdarīts darbs, un tā ir tā informācija, kas ir pārbaudīta, un mēs iedzīvotājiem to iedodam. Noslēgumā varbūt tāds amizants jautājums. Jaunais Rīgas teātris izrāda Revidence un viss tas hais ap to, ka Revidence ierodas noteiktā komunā un viss tas fars faktiski. Un, protams, kontekstā ar mūsu padomju savienības bagāžu un visu to kaut kādu nu, tiksim, virkni darbību, kas tika darīts tikai, lai nu, ķekša pēc būtu. Cik mēs esam tālu prom no tā? Pilnībā mēs esam pagriezušies 180, bet tomēr ir jūtams vēl, ka cilvēki izliekas par labākiem, tad, kad Revidence nāk. Un, Nē, nu, protams, ka izliekas viena daļa izliekas. Tas kaut kur loģiski. Bet, nu, atkal, nu, man liekas, ka tas ir nu, arī diezgan liels profesionalitātes jautājums arī mums pašiem. Ja? Jo, nu, es pat arī kādreiz esmu bijusi auditors, nu, jau tīri tādā praktiskā darbībā veicot. Un es vienmēr es domāju, tā, nu, man tīri pat nu, negribētos tajā nosacītajā diskusijā zaudēt. Nu, es negribētu, ka man piemāna. Līdz ar to man ir jābūt profesionālākai, man ir jābūt ar labākām zināšanām, lai es arī tajā gadījumā, ja, ka man tā otrā puse tur mēģina kaut ko sastāstīt, kas tur gluži nav, spētu to saprast un atkost un nepieļaut to. Manuprāt, vēl tiešām ir diezgan liels ceļš ejams tajā virzienā, kas, piemēram, man pavisam nesen pārsteidz, jo es jau biju domājis, ka vismaz tādā valsts pārvaldes augstāko amatpersonu līmenī tas vairs nav tik izteikti. Ka tajā mirklī, kad liekas, vienā no televīzijas raidījumiem izskanēja teikums par to, ka vienam no valsts pārvaldes iestādēm ir saņēmis prokuroru brīdinājumu par neefektīvu rīcību. Šīs institūcijas
viena no augstākajām amatpersonām, ķins, a, kas tu tas? Man jau tas nekādā veidā neietekmē. Un tajā mirklī man nedaudz nolēdās rokas, es domāju, ne, nu, mēs esam iestājušies mūsu valsts OECD un pretendējam, ka tad mēs esam viena no tādām attīstītām valstīm, un šeit tiek runāts, ka principā man būtu jāsāk domāt par kaut kādas darbības uzlabošanu tikai tad, nu, ja bezmaz atnāk tev prokurors ar es nezinu, ko ar roku dzaužīt. Nu, nē, nu, tā tas nav. Iestādes vadītājiem jāreaģē jau tad, kad ir tikai aizdomas, kad ir risks, ka tu neesi izveidojis normālu iekšējo kontroli, kad tavā institūcijā, pat tikai riska līmenī varētu būt situācija, ka tu darbojies nelikumīgi vai darbojies neefektīvi. Nu, tā ir pareizā domāšana. Mm. Nav jāgaida prokurors ar roku dzelžiem. Ja mēs no tāda putna lidojuma paskatāmies uz Latviju kopumā un pamēram to vidējo temperatūru pa visurieni, un ņemot vērā jūs tomēr ilgadējo pieredzi šajā, nu, šajā lomā kopumā, kas ir kontrola revizija, nu, paliek labāk? Teikt, ka paliek labāk, jā. Un es neteikšu, ka man, nu, tas priecē, varbūt tas ātrums. Es noteikti gribētu, lai tas notiek ātrāk, un es, protams, gribētu arī pamosties rītā un saprast, ne, mums tā viss kārtībā un viss ir ļoti labi. Bet atkal, ka jau tā emocija varbūt tā kā nosēžās, un tu domā, nu, piemēram, ar ko es ierodoties valsts kontrolē, kas jau nu, bija pirms 16 gadiem sākot kā valsts kontrolas padomas locekli, ja? Tad nu, tas darbs tomēr, lai sakārtot lietas, un tās, kas ir sakārtotas, nu, ir daudz paveikts. Nu, Un tas ir ik pa laikam jāatzīst, jo savādāk tiešām liekas, ka mēs te paramies par vienu to pašu. Jo vēl pirms 16 gadiem bija nu, ļoti liels problēmas, lai vispār saprastu, kas mūsu valstī ir uzskaitīts, kas mums tur nav uzskaitīts. Un atkal, kamēr mēs pat to neesam sapratuši, ja, nav jau iespējams no to visu izmantot likumīgi un liederīgi un efektīvi. Tagad, ja mēs paskatāmies, tad principā par šiem jautājumiem mums jau pamatā lielākajā gadījumā mums nav ko teikt, tur viss ir kārtība, un tas ir brīnišķīgi. Un mēs jau speram to soli tālāk, par ko mēs nerunājam pirms 16 gadiem. Mēs jau skatāmies, aha, bet kā jūs šos līdzekļus, cik efektīvi jūs tērējat, ja? Nu, un atkal ir darbs, protams, jo mēs gribam, lai pēc iespējas efektīvāk to visu izdarīt. Kontrola vajag, jo citādi brauks pa zaķi un nebaidīsies, var, ne? Tas nebūtu labi. Un mēs jums arī novēlam daudz efektīvāku darbu. Un arī daudz, kā saka, pieklājīgāks un pretīm nākušāks klients. Elitai Krumiņai liels paldies par to, ka viesojāties šodien dienu pēc studijā. Mēs ar jums kopā būsim atkal nākamnedēļ. Gaidiet jauno dienu pēc epizodi. Visu labu! Atā!